Piektdien, 27. septembrī vienības namā Daugavpilī norisinājās Latgales biznesa fórums, kurā tikas un par uzņēmējdarbības iespējām un izaicinājumiem reģionā diskutēja Latgales uzņēmēji, nozares eksperti, pašvaldību vadītāji, kā arī saimas un ministriju pārstāvji. Gan Latgalei, gan arī Latvijai ir nepieciešama masīviška programma attiecībā uz Latgales stiprināšanu, attiecībā uz austrumu robežas ārējās stiprināšanu un noteikti tam ir nepieciešama investīciju projekti, jo galvenā prioritāte Latgalei noteikti ir darba vietas, noteikti ir nepieciešams attīstīt un aizsargāt cilvēku resursu. Arī digitālās prasmes un atbalsts inovatīvu risinājumu ieviešanā ir tie izaicinājumi, ar kuriem šodien saskaras uzņēmēji reģionā. Mums ir ļoti daudz jādomā par digitālajiem risinājumiem IKT, jo visa pasaule ļoti strauji iet tātad gan uz šo artificial intelligence, gan uz robotizāciju un uz tādām lietām. Un mēs arī pēc šīs pievienotās struktūras redzam, ka šī nozare mums klibo, un tāpēc mēs arī nevaram uzraut tik augstu ražību. Bet mēs arī redzam reģionā, ka ir izveidojies diezgan stiprs optoelektronikas klasteris, kas faktiski eksportē uz visu pasauli. Un nu, tas laikam ir arī mūsu lepnums. Un es domāju, ka te arī ir daudz jaunu nišu, kur varētu iet un kaut ko darīt. Viens no apņēmīgākajiem darītājiem ir uzņēmums SIA Enefi, otrais lielākais elektroenerģijas piegādātājs Latvijā, kas piedāvā arī saules paneļu un elektroauto uzlādes staciju uzstādīšanu gan publiskajā, gan privātajā sektorā. Uzņēmuma valdes loceklis Rihards Kotlers biznesa fórumā aktualizēja jaunas attīstības iespējas ražošanas uzņēmumiem, ko sniedz ilgspējīga enerģija un zaļais kurs. Zināmākais Daugavpils uzņēmums, ar ko esam sadarbojušies tieši saules paneļu projekta ietvaros, tas ir Latvijas maiznieks. Uzstādījām 770 kilovatu staciju, kas ir primāri domāta pašpatēriņam, tātad visa elektroenerģija, kas tiek saražota, tiek patērēta turpat uz vietas. Tādā veidā ietaupot uzņēmumam 25% no gada kopējā elektroenerģijas patēriņa. Latgales biznesa fóruma dalībniekiem bija iespēja dzirdēt vairāk uzņēmēju pieredzes stāstus, diskutēt par drošības lomu pierobežas uzņēmumu attīstībā, kā arī uzzināt par aktuālajām atbalsta iespējām, ko piedāvā Latgales plānošanas reģions, Latgales speciālās ekonomiskās zonas padome, Latvijas tirzniecības un rūpniecības kamera, kā arī pašvaldības. Informatīva pasākuma organizēšana uzņēmējiem ir viens no veidiem, kā arī mēs varam savā teritorijā sekmēt uzņēmējdarbību. Un biznesa fórums pulcē ļoti dažādus uzņēmējus, gan ražotājus, gan pakalpojumu sniedzējus. Līdz ar to tā ir platforma, kur satiekas vienkopus no mūsu biznesa kopiena. Daugavpils valsts pilsētas pašvaldība regulāri piedāvā dažādus atbalsta pasākumus uzņēmējiem, konsultācijas, seminārus, tīklošanās pasākumus, kā arī grantu programmu Impuls, kurā jaunie uzņēmēji var saņemt finansējumu savas biznesa idejas īstenošanai. Šobrīd arī tiek realizēta programma attiecībā uz Impuls pasākumiem reemigrantiem, respektīvi tie cilvēki, jaunieši, kuri kādreiz ir bijuši aizbraukuši projām un šobrīd izskata iespēju atgriezties. Mēs piedāvājam arī viņiem grantus gadījumā, ja viņi sāk nodarboties ar uzņēmēju darbību un veidot jaunas darba vietas. Pieteikšanās dalībai grantu programmā Impuls remigrācijas veicināšanai turpinās līdz 15. oktobrim. Tajā var piedalīties arī tie pilsētas uzņēmēji, kuri plāno radīt jaunas darba vietas tieši remigrantiem. Vairāk informācijas pašvaldības vietnē www.daugavpils.lv. Informāciju sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.